Re, viss ēters ir te! Pārtikas un veterinārais dienests Bauskas novada Codes pagastā atklājas nelegālu pārtikas ražotni. Izņemtas un iznīcinātas gandrīz 2 tonnas antisanitāros apstākļos ražotu pārtikas produktu. Pārtikas ražotājs nevien pārkāpis pārtikas aprites likumu, bet arī nav bijis reģistrēts uzņēmumu reģistrā. Apmēram 0,5 kilometra aiz Codes pagasta centra kādā lauku viensētā pārtikas veterinārais dienests atklājis nelegālu pārtikas ražotni. Tās apjoma ziņā bijusi līdzvērtīga vidējam pārtikas ražošanas uzņēmumam Latvijā. Pārbaudu pārtikas veterinārais dienests organizējis, jo saņēmis sūdzību par iespējams nelegālu cūgaļas iepirkšanu, kā izradījies notikusi arī gaļas pārstrāde un antisanitāros apstākļos saražotā produkcija arī tirgota. Ņemot vērā šo te pārtikas daudzumu, ko mēs vienā reizē izņēmām, tie ir 1680 kg pārtikas produktu, kas tika izņemti un šobrīd jau ir iznīcināti, nododot blakus produktu pārstrādes uzņēmumā. Šajā gadījumā bija gan higiēnas pārkāpumi, gan produktu sadarības jautājums, šķērspiesārņojums, personāla apmācība, personāla higiēna. Nu, principā visi lielākā daļa pārtikas apriti reglamentējuši normatīvi akti bija pārkāpti. Kā stāsta Dienvidzemgales pārvaldes vadītājs, nelegālais uzņēmums darbojies vismaz kopš vasaras un saražoto produkciju tirgojas no transporta līdzekļa, kurā nesot bijusi nesaldēta un neaugstuma kamera. Pagasta centrā uzzinātie iedzīvotāji par nelegālo rūpalu gan īsti neko nezinot. Es zinu, kad ir tāds bijis vispārībā, bet nemācēšu komentēt neko. Bet pats nē. Pirktu, ja nē, tā nē. Piedāvā? Nē, man ir savas vietas, kur iegādāties. Bet kā ir vispār pērciet kadreiz, kad pievada ar mašīnām vai pēc? Man nav bijis tā. Bet pirktu? Es diez vai. Pārtikas veterinārais dienests pirmkārt jau pašu drošībai aicina iedzīvotājus neiegādāties nezināmas izcelsmes produktus, uz kuriem nav norāžu par izgatavotāju. Ražotni nesot bijusi reģistrēta arī uzņēmumu reģistrā. Valsts darba inspekcijā šorīt par šo gadījumu informācijas vēl nebija, bet kopumā Zemgalē ar nelegālo nodarbinātību nākoties saskarties visai bieži. Viņa joprojām ir, un šajā laikā, kad atkal pēc, teiksim, tā atsākšanās, kad bija ierobežojumi, arvien vairāk tiek konstatēta šī nereģistrētā nodarbinātība, kas izpaužās divos veidos, tad nav darba līguma vai nav noziņots valsts ieņēmuma dienestam. Bet vai jūsu redzes lokā ir bijuši arī tādi gadījumi, kad ne tikai uzņēmuma darbinieki nav legāli nodarbināti, bet arī pats uzņēmums ir nelegāls? Jā, ir bijuši tādi gadījumi. Viņi nav daudz, bet ir gadījums bijuši. Mēs varam kopā ar valsts policiju esam veikuši šādas pasākumus, tā kā šādas informācijas ik pa laikam parādās. Pārtikas veterinārā dienesta Codē atklātais nelegālais uzņēmums šogad esot pirmais Zemgales reģionā. Maksimālais sots, ko saņems nelegālais darbonis par pārkāpumiem pārtikas aprites likumā fiziskām personām, ir 1500 eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.